Re! Viss ēters ir te! Krievijas telekanālam TV Rein jeb Dožd anulēta mūsu valsts izsniegtā licence. Tas pamatots ar Latvijas valsts drošības apsvērumiem pēc tam, kad Dožd pieļāvis virkni pārkāpumu. Pēdējais no tiem ēterā paustais par palīdzēšanu Krievijas armijas apgādē. Dožd gan kategoriski noliedz, ka palīdzības sniegta un atlaides no darba žurnālistu, kurš par to runāja. Taču Latvijas mediju uzrauga Nacionālās elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes mērs ir bijis pilns. Vairāk ziņo Odita Kreinberga. Telekanāls Dožd vairs nevarēs raidīt Latvijā un zaudēs savu licenci Eiropas Savienībā sākot ar ceturtdienas pusnakti. Lemjot par to, padome min virkni pārkāpumu. Dožd nav nodrošinājis solīto tulkojumu latviešu valodā, ir rādījis karti, kur Krīma iekļauta Krievijas teritorijā, saucis Krievijas armiju par savējo. Tāpat ir šis pēdējais gadījums, kurā raidījuma vadītājs pauž atbalstu Krievijas armijai un rada iespaidu, ka tiek vākti līdzekļi vai kāds ekipējums, lai šo te okupantu armiju atbalstītu. Dožd nejūtas vainīgi, lai gan atzīst, ka kļūdas bijušas, taču tās labojuši. Viņi ir Latvijā tieši tādēļ, ka bēguši no Kremļa cenzūras un kategoriski noliedz, ka jebkad būtu atbalstījuši Krievijas armiju vai Krīmas aneksiju. Mēs uzskatām, ka šī situācija ir pretrunā ar demokrātijas principiem kā minimums. Tā mēs to redzam. Mēs redzam, ka mums atsaka licence bez šīs lietas izskatīšanas, bez tā, ka Dožd piedalītos diskusijā par tēmu draudi nacionālajai drošībai, kā to padomu formulē. Valsts drošības dienests, uz kā padome savu lēmumu balstu, ir norādījis, nav pieļaujams, ka Latvijas informatīvajā telpā tiek izplatīta informācija, kas aicina sabiedrību sniegt atbalstu Krievijas okupācijas spēkiem, Krievijas bruņoto spēku mērķtiecīgie militārie uzbrukumi un īstenotā vardarbība pret Ukrainas civiliedzīvotājiem ir atzīti par terorismu, bet Krievijas federācija par terorismu atbalstošu valsti. Padomes lēmumu ir iespējams pārsūdzēt tiesā, lai gan padome lūks arī YouTube bloķēt pieeju. Dožd Latvijā. Mums nerodas šaubas par to, ka tas tiešām rada apdraudējumu gan valsts drošībai, gan sabiedriskajai kārtībai šī te viņu darbība. Un mūsu pienākums ir aizsargāt Latvijas iedzīvotājus, un mēs to šobrīd darām. Šobrīd viņu TV kanālam ir anulēta apraide, bet tas nenozīmē, ka šodien uz karstām pēdām mēs varētu šīm 13 personām lūgt kravāt koferus un doties uz lidostu. Latvija ir tiesiska valsts un pārvalde šobrīd ir uzsākusi izvērtēšanas procesu, lai saprastu, vai ir tiesisks pamats, lai šīs te izsniegtās vīzas ar tiesībām uz nodarbinātību anulētu. Pagaidām gan valsts drošības dienests rosinājis tā sauktajā melnajā sarakstā iekļaut vienīgi Dožd atlaisto žurnālistu Aleksēju Korosteļevu. Viņš gan neuzturas Latvijā un par palīdzēšanu Krievijas armijai bija izteicies no Dožd studijas Gruzijā. Odita Krenberga, Olavs Pēršavits, Latvijas televīzija.